Laiks iet pāri. Tāds nosaukums bija dots Pūtēja orķestra koncertam, kas vakar izskanēja Andrejsalā. Pūtēja orķestrim bijusi svarīga loma daudzos Latvijas svarīgos brīžos, arī brīvības cīņās un citos notikumos, nemaz nerunājot par tādiem godiem kā kāzes, bērs un zaļumbālis. Un tāpēc koncerts noslēdzās ar lustīgu dejošanu, kārtīgu zaļumbāli. Tajā bija arī mana kolēģa Aika Ince. Vasaras vidū Miķeļi un Valteri, Elīnas un Indras simtiem dejotāju metas zaļumbālis mutulī un ir vienalga, ir partneris vai nav, var jau arī tā pat jautrā vilcieniņā. Tāpēc jau mēs ir atnākši, jā. Pa pēdējo naudu ir samaksāju un atnāci. Jā, es ir ritik ventiņu sievu, ne par esu, ne par tiem. Zin, ja dabas es pusdienas ar aizsīs vāru dosnībājus, bet zin, ko es jums novēlu. Dzīvo zaļu un dzīvo lustīgi, dzīvo augstu un dzīvo plašu. Dance, kam ar kauli kustīgi. Zin, ja kam ar askrīt vašu. Superīga, superīga ideja. Mēs kā dejotāji kā reiz gaidām tādas pasākumas. Jā, noteikti. Nē, dejotājiem ļoti pastāsta tieši balles un... Nav bijusi kādu laiku, tāpēc forši, tiešām forši. Jums pa dienu nav mēģinājumu? Mums bija, attiecīgi. Nesen tikai beidzās. Tāds Pūtēja liktenis, ja skatīties, kā viss ballē. Jā, pierasts. Bet šoreiz viņi spēlē. Kad pēdējo reizi bijāt zaļumballē? Kas to var atcerēties? Brīnišķīgi! Kā redzat, pajautējojam! Kad pēdējo reizi bijāt zaļumballē? Oi, gadi 25 atpakaļ! Oti patīk, kā redzat! Kad pēdējo reizi bijāt zaļumballē? Pagājuši nedēļas Aukrastos! Jūs to driktīgi zaļumballē? Jā, jā! Tā ir mūsu lieta! Lai Latvijai jauks vakars! Grūti tam noticēt, pulkstens ir pāri vieniem naktī. Rīga neguļ, Rīga dejo zaļumballē. Aika Ince, Ivo Žipickis, Latvijas televīzija.